mani dārgie draugi! Esiet laipni aicināti, kas tur īpaši Valentīna dienas speciāla izlaidumā. Šodien par godu svētkiem mēs parunāsim par Latvijas vienu no visskaistākajiem mīlestāstiem, kas notika 20. Gadsimta sākumā. Viņš talantīgs un apzinīgs diplomāts, viņa apķērīga un veiksmīga uzņēmēja. Kas ir šie viņi? Nu ko, noskaidrosim vairāk. Mani sauc Kristīna Bakmane. Es piedzimu Smiltenes pagastā. Esmu meitene no diezgan nabadzīgas zemnieku ģimenes un jau 16 gados sāku strādāt Orkina korķu fabrikā. Īpašnieks pamanīja manu apķērīgumu un es iesaistījos viņa uzņēmuma vadīšanā un vēlāk mantojumā visu pārņēmu. Taču viss mainījās, kad iepazinos ar viņu. Esmu Zigfrīds Anna Mērovics, Latvijas Republikas ārlietu ministrs. Savus pirmos dzīves gadus pavadīju Durbē, Tukuma apriņķī. Kabilē pabeidzu pagastskolu un pēc tam turpināju mācības Tukumā. Īstā pasaule parādījās atbraucot uz Rīgu un mācoties Mironova komercskolā. Kad pieveicu trūcību, aprecēju Annu Filholdi, kuras apskāvienos izjutu gan sievas, gan nekad neizbaudītos mātes pieskārienus. Bet tas viss mainījās 1920. Gadā. Kristīna un Zigfrīds tika uzskatīti par ārkārtīgi saskanīgu pāri, kas viens otru ļoti labi papildināja. Darbs Kristīnai prasīja daudz spēka un iedragāja arī veselību. Kristīna saslima ar tuberkulozi. Daži laikabiedri teikuši, ka slimība viņu vairs nav tik spēcīgi turējusi savā varā, kad Kristīna satvinājusies ar Zigfrīdu Meirovicu. 1924. Gada februārī Zigfrīds šķir laulību ar sievu Annu, un 1924. Gada maijā Kristīna un Zigfrīds salaulājas. Kristīna pieņem vīra uzvārdu un sākās viņa kopējais sapņu lidojums. Laikabiedri salīdzināja Annu ar Kristīnu, sakot, ka Kristīna bija Zigfrīda palīgs gan diplomātiskajās, gan dzīves cīņās, kas viņam bija tik ļoti trūcis. Taču Anna bija citāda. Viņa bija ģimenes un mājas pavārda sargātāja. Vasarā viņiem bija medus mēnesis Šveicē, lai abi atspringtu no ikdienas darbiem. Un arī 1925. Gada vasarā viņiem bija atvaļinājums Kristīnai piederošajā mājā Dubultos. Mīlestība plauka un jūtas vienam pret otru dienu no dienas kļuva arvien stiprākas un stiprākas. 1925. Gada vasarā Zigfrīds ik pa laikam arī devās apciemot bērnus, un to viņš arī darīja 22. Augustā, devās pie ģimenes Tukumā. Kristīna sagatavoja bērniem dāvanas, un viņš devās ceļā ar šoferi. Mātes pavadīt pa nomaļu Tukumu ceļu, pretī nāca viņa trīs bērni. Visi iekāpa Zigfrīda Meirovicas mašīnā un brauca tālāk. Ceļš bija ļoti nelīdzens, un labajā pusē šofers pamanīja bedri. Viņš strauji grieza mašīnu, lai izvairītos, bet tā sāka slīdēt. Mašīna apmetās apkārt un saspieda Zigfrīdu Meirovicu. Šoreiz viņš bija tas, kur skāra nāve. Mēs dzīvojām tik laimīgi. Kāpēc mums vajadzēja šķirt? Mēs norunājām un solījāmies, ja viens no mums abiem mirs, tad mirsim abi reizē. Piedodi, ka es to neizdarīju. Es gribēju nokārtot visu un tad iešu pie tevis. Tu mani gaidi. Tā dzīve paliek ar katru dienu tumšāka un drūmāka. Un vienīgā vēlēšanās ir nebūtībā savienoties ar savu vīru. Ap Zigfrīda un Kristīnas Meirovicu likteņiem un kopdzīvi tika vērtas vairākas intrigas, it īpaši pēc Zigfrīda nāves. Vieni aizrāvās ar sazvērestības teorijām, bet citi centās Kristīnu parādīt sliktākā gaismā. Tomēr, neraugoties uz laikabiedru atšķirīgajiem viedokļiem par viņu kopdzīvi, viņu mīlestības stāsts jau no paša sākuma bija neparasts. Tas arī viss šodienai, lai jums mīlestības pilns februāris! Tikās!